Daugavpils pilsētas domes priekšsēdētājs Jānis Lāčplēsis parakstījis projektu par līgumu ar Pirmo Baltijas kanālu, lai par 72 tūkstošiem eiro pirktu raidlaiku pilsētas reklamēšanai. Un lai gan domes finanšu komitejas sēdē šonedēļ deputāti balsoja pret, nav izslēgts, ka šo jautājumu tik un tā virzīs izskatīšanai domes sēdē. Turklāt līdzekļus reklāmas raidlaikam ņems no līdzekļiem neparedzētiem gadījumiem, tādējādi tos pamatīgi tērējot. Sabiedrība par atklātību dēlu uzskata, ka pašvaldībās priekšvēlēšana laikā sākusies epidēmija, kad pēkšņi tiek tērēta nauda grūti pārbaudāmām lietām. Turpināja Kince. Svētku rotājumu pilsētā vien tikai jaukas atmiņas. Daugavpils domes mājas lapā ir redzami klipi par to, kādas aktivitātes pilsētā gaidāmas brīvdienās. Taču domē tapis arī projekts par raidlaiku pirkšanu Pirmajā Baltijas kanālā. Mērķis – nodrošināt Daugavpils atpazīstamību ārpus pilsētas robežām un informēt par pilsētas aktualitātēm. Raidlaika izmaksas – 72 600 eiro ar PVN, bet visa summa nav obligāti jāiztērē. Naudu plāno ņemt no Daugavpils pamatbudžeta programmas izdevumu neparedzētiem gadījumiem. Lai gan vakar budžeta komiteja šo ideju noraidīja, projekts vienalga bija saskaņots, uz tā ir finanšu nodaļas vadītāja, juridiskā departamenta juristas sabiedrisko attiecību nodaļas galvenās redaktoras un domes priekšsēdētāja Jāņa Lāčplēša paraksti. Mēra viedokli par šo ieceru iegūt nevaram, viņš necē savu mobilo telefonu. Domes deputāte Rīta Strode budžeta komitejas sēdē balsoja pret šo ideju. Vairākums deputāti nobalsoja pret vai atturējās, bet var gadīties, ka priekšsēdētājs vai kāds cits domes darbinieks atkal virzīs pa taisnu uz domes sēdi un atkal šis jautājums tiks izskatīts. Deputāti var gadīties, kā arī nobalsos, ka nepietiks balsu pret. Jauno PBK puses ir līgums parakstīts. Saprotiet, tas tā nemēdz būt, sākumā dot izskatīšanai bez visādiem parakstiem. Te praktiski, jebkuram ir skaidrs, te baltiem diegiem ir šūts. Nu, priekšvēlēšana laiks. Un, nu, izmantot varbūt, ka, es nezinu, pašvaldības finanses, lai propagandētu. Kāpēc mēs to nedarījām visus 4 gadus? Un visos Latvijas televīzijas kanālos man ir jautājums. Kāpēc? Kāds vēl viss priekšā? A, ja nu putu kaut kas notiek? A, ja nu es ne vētra? Praktiski šī nauda neparedzētiem gadījumiem vienmēr tiek turēta līdz pēdējiem, ja nu kas notiek. Lasot šo Daugavpils domes līgumu, uz kuru jau bija Pirmā Baltijas kanāla pilnvarotās personas paraksts sabiedrībā par atklātību dēlna secina, rūpīgi jāsako līdzi, kāds būs vai būtu šo reklāmas klipu saturs, vai tur būs redzami pie varas esošie politiķi un kāds būs klipu vēstījums. Šeit vajadzētu arī tad paskatīties, vai visi tie izdevumi, kas pēc būtības atbilst priekšvēlēšanu aģitācijai, arī tiktu iekļauti šo izdevumu uzskaitē. Ja mēs šajā līgumā varam, šeit ir tā summa ir apmēram 70 pār tūkstošiem, es domāju, tad vajadzētu skatīties, nu, kāda daļa no tā, teiksim, ir, vai tur kāda daļa ir uzskatām par aģitāciju vai nav, bet nu, mēs to nevaram šobrīd pateikt, tas būtu tad jāizvērtē knabu. No rītdienas sāks priekšvēlēšana aģitācijas periods, kad reklamēt savas partijas par valsts vai pašvaldību līdzekļiem un nodarboties ar slēpto aģitāciju ir aizliegts. Arī šis Daugavpils stāsts norāda, nu, ka tas nav tāds viens atsevišķs gadījums, bet tā ir tāda kaut kāda prakse vai pat epidēmija, ka ir tā vēlme izmantot nodokļu maksātāju līdzekļus, lai reklamētu savu partiju, kas nu, neatbilst tādiem labas pārvaldības principiem. Daugavpils pilsētas budžetā šogad plānots, ka izdevumi neparedzētiem gadījumiem varētu būt ap 300 tūkstošiem eiro. Pēc līguma ar Baltijas Pirmo kanālu tiesā rūktu par 4. daļu. Aiki Ins, Ronalds Brants, Latvijas televīzija.